Labrīt. Mēs droši vien, ka neizbēgam gribētu sākt ar šo te drona ielidošanas un nogājušanās epopēju. Nu, tas saistībā Latvijas iedzīvotāju drošību runāts jau krustu šķērsu, bet nu, tiem nevaram ignorēt. Kā jūs teiktu mūsu aizsardzības rīcības spēja kritiskā situācijā? Viena lieta, kas notiek iekšpusē, protams, visu šie algoritmi, kompetences, un otra lieta, kas iznāk uz ārpusi. Un tas var atšķirties, bet nu, iedzīvotāji sastopas ar to, kas ir ārpusē. Un tur tās pārliecības tomēr pietrūka, tā izskatās. Jā, nu es šo jautājumu pieminēju jau varbūt pirmajās komentāru stundās, svētdienā un pirmdienā. Proti, viena lieta ir mūsu praktiskā gatavība, bet otra lieta, ņemot vērā mūsu rūgto vēsturisko pieredzi 40. Gadu un vispārējo, ir svarīgi, ka sabiedrība saprot, ko bruņoties spēku un aizsardzības nozara dara un tic, ka tiek darīts pilnīgi viss un tiek darīts pareizi. Un šeit varbūt šī komunikācija varēja būt labāka, un es domāju, ka no tāda sabiedrības gaidu viedokļa tas pareizais rezultāts, protams, būtu bijis ļoti vienkārši šo dronu mēģināt notriekt. Reālā dzīvē, protams, ka varbūt vienmēr visādi ierobežojumi, jo mēs neesam kara darbībā, tas nozīmē, ka dažāda veida šādu lidobjektu atklāšana, notriekšana varbūt vienmēr apgrotināt, varbūt ir kādi citi argumenti, bet tam sausam atlikumam manuprāt, kā sabiedrībā ir pieņemts teikt, ir jābūt ļoti viennozīmīgam. Proti, mēs zinām, ka gaistāps pārkāpumi būs arvien vairāk, jo tas karš turpinās. Mēs arī zinām, ka katrs karš ievieš savas jaunas nianses. Un šoreiz tā galvenā niansa ir nevis, teiksim, Krievu tanki kā 40. Gadā Rīgas ielās, bet es drīzāk domāju, gaisa telpas pārkāpumi, kas nozīmē, ka šeit paralēli gan tur dažādu grāvju rakšanai, gan mīnēšanai, ja tāda ir paredzēta, tomēr būtu jāparāda sabiedrībai, cik nopietni mēs pieejam šāda veida dronu draudu novēršanai. Tieši dronu, nevis balistisko raķešu vai lidmašīnu, jo tā ir tāda klasiskāka apdraudētība. Līdz ar to mums ir risinājumi. Es domāju, ka gan Latvijas industrija, gan arī Ukrainas pieredze parāda, ka risinājumi ir iespējami, un par tiem būtu vairāk jārunā, kaut vai arī dažāda veida dronu iespējas viņus novērot, dzirdēt, sensori, šādas lietas. Tas būtu tas, kas būtu jādara droši vien aizsardzības nozarei ļoti strauji. Vēl par to komunikāciju runājot, protams, mēs dzirdējām arī argumentus, nu, ka tur šis vai tas varbūt netiek skaidrots, jo mēs jau nezinām, nu, pareizāk sakot, mēs zinām, ka ienaidnieks arī klausās un vienmēr var pateikt par daudz. Kā jūs teiktu, vai šis arguments iztur kritiku vai ir viegli pateikt par daudz, vai mēs zinām paši, kas jau ir par daudz? Nu, tas iztur daļēji, tāpēc, ka skaidrs, ka šādos apstākļos tas, kas pietrūka, nu, mums pietrūka paties komunikācija cilvēkiem pirmās 48 stundas. Otrakārt ir jāsaprot dabisks satraukums arī pierobežas reģionos, kur cilvēki varbūt šo apdraudējumu izjūtu vairāk, vai nu patiesi vai nepatiesi. Un man šķiet, ka nav jēgas zem noslēpuma tepiķa palikt kaut ko tādu, kas pēc būtības ir acīm redzams. Ja mēs runājam, piemēram, par šī lidojošā drona trajektoriju vai par ilgumu Latvijas gaistelpā, nav jau jānorāda, piemēram, vienkāršam skatītājam tur radaru atrašanās un kurš signāls kurā laikā pienāca. Bet es domāju, ka nu, katram, es atvainojos Rīgas kaķim, ir skaidrs, ka, ja viņš lidoja 100 km, tad viņš bija nu, aptuveni pusstundu Latvijas teritorijā. Nu, tā ir acīm redzama un zinām lieta. Nu, es savukārt vienu esmu dzirdējis, ka varbūt nemaz tik nejauši viņš tur tajā pļavā nenosēdās, ka tomēr netrāpīja, nu, paldies Dievam, nekur neapdzīvotā tādā konkrētā vietā, ne uz mājām. Nu, vienkārši par to varbūt plašāk nerunājam, bet iespējams, ka tur speciālistiem bija savs darbiņš izdarīts. Nu, viss kas var būt, bet, nu, teiksim tā, man interesē pašlaik vairs netik daudz atskatīties atpakaļ uz kļūdām komunikācijā par šo dronu, bet kas notiks nākošais? Lūk, ir stāsts par to, kas politiķiem būtu jādara. Jūsuprāt, teiksim, ja sākam no politiskās sfēras, ko jūs arī esat pārstāvējis ilgu laiku, kas būtu darāms precīzāk, niansētāk, lai to Latvijas drošības spēju stiprinātu? Vai pietiek ar to, nu, iedodam vairāk naudas prioritātei?
budžetā? Nu, redzēt, Latvijas cilvēkiem, Latvijas sabiedrībai, manuprāt, un to parāda arī socioloģija, ir divas lielās prioritātes pašlaik. Viena ir drošība, un otra, protams, kā katram ir ekonomiskā izaugsme. Manuprāt, šīs lietas ir jākombinē, ja mēs runājam par aizsardzības nozari, aizsardzības budžetu, jo mēs nevaram bezgalīgi palielināt aizsardzības nozares finansējumu virs 3-4%, jo tāda vajadzība būs. Bet tam ir jāiet cauri ieguldījumu Latvijas ekonomikā. Aizsardzības industrijas. Tieši tā, jo nu, mēs redzam arī no Ukrainas, ka Ukraiņa īstenībā dara jebko, lai attīstītu savu ražotni, jo sabiedrotie nevienmēr piešķir to, kas ir vajadzīgs, nevienmēr piešķir savlaicīgi, un mēs redzam šīs garās, es pat teiktu, mūžīgās diskusijas par to, vai mēs drīkstam atļaut šaut ar kādiem ieročiem vai raķetēm pa Krieviju vai nē. Līdz ar to Latvijas gadījumā arī ļoti svarīgi, ka tie ieguldījumi nozarē iet tieši caur Latvijas ekonomiku. To sapratīs iedzīvotāji, tas dos mums izaugsmi, tas dos eksportu, tas dos inovācijas. Bet cik daudz, cik plaši mēs to varam iet? Jo Patrija bruņu mašīnu ražotne, piemēram, ir dronus ražojam, nu nevar jau militarizēt visu ekonomiku. Vai es pārspīlēju? Nē, mums arī neizdosies militarizēt visu ekonomiku, bet ir lietas, kuras mēs nekad paši neražosim, kuras būs jāimportē, bet pašlaik tās iespējas, paši iespējas nebūt nav izsmeltas. Tas ir gan ar jauniem iepirkumiem, gan ar jauniem pasūtījumiem, gan ar jauniem uzdevumiem. Tai pašai drona industrijai. Nu, ja drona industrijai pateiktu, nākiet ar savu piedāvājumu, kā mēs nākotnē varam šādus šahed dronus nošaut pēc iespējas ātrāk uz Latvijas robežas, es domāju, ka tuvāko mēnešu laikā šis piedāvājums tur arī būtu. Un tas ir tas, kā rīkojās arī valdības vēsturē, vai nu tas bija otrais pasaules karš, Amerikas Savienotās valsts vai kaut kur citur, jo tikai strādājot kopā ar ne tikai ar sabiedrību komunikatīvi, bet ar Latvijas ekonomiku, ar Latvijas uzņēmējiem mēs varam panākt lielāku drošību. Nevis aiziet uz kādu Parīzes vai Londonas tirgu un gaidīt, kad mums piešķirs kaut ko tādu, kas pašlaik pasaules tirgu trūkst. Mm. Bet kā jums šķiet, ir tā skaidrība par to, uz ko tad ar šo papildu naudu galvenokārt tiešām fokusēties? Vai tā Ukrainas pieredze ir kaut ko jaunu iemācījusi un likusi saprast, ka varbūt akcenti ir bijuši ne tur? Es domāju, ka ekspertu līmenī noteikti šī skaidrība ir, arī bruņoto spēku attīstības plānos šī skaidrība ir. Jautājums ir par izpildījumu, vai mēs to daram saulaicīgi un kā mēs šīs prioritātes saliekam. Nu, piemēram, par ārējo austrumu robežu es jau pieminēju. Es domāju, ka pašlaik prioritāte jābūt gaisa telpai. Jāizdara viss, lai mēs šo gaisa telpu padarītu pēc iespējas, nu, teiksim, tādu necaurlaidīgāku. Protams, ka paralēli ir jāstrādā arī uz tā saucamās zaļās robežas vai, teiksim, uz zemes, bet gaisa telpa būs galvenais pārsteigums tuvākajos mēnešos un gados. Un vai tikpat liels ir par to, kā tad būtu jānotiek tai iedzīvotāju informēšanai, pirmkārt, lai neradītu lieku stresu un paniku, un tajā pašā laikā laikā zinātu, kas viņam ir jāzina šādās situācijās. Nu, man ir grūti pateikt, es neesmu pašlaik aizsardzības nozarē, cik daudz ir šī skaidrība un kas tiek darīts. Skaidrs, ka cilvēki, kas tur strādā, ir pieredze, un vajag viņiem dot iespējas sevi parādīt, un vienkārši nākt ar piedāvājumiem tos akceptēt. Nav jāizdomā ritenis no jauna, bet ja mēs runājam piemēram arī par tādām attīstības tendencēm, nu es vakar ar tādu interesi lasīju jauno ziņu par to, ka mēs Ukrainai dosim pašlaik šos te izlūk transporta līdzekļus CVRT, ko mēs savulaik iepirkām no Lielbritānijas. Un es visnotaļ esmu Latvijā no tādiem no vis stiprākajiem atbalstītājiem Ukrainai mums jādod maksimāli, ko mēs varam dot, bet es zinu, ka iepriekšējos plānos bija paredzēts šīs izlūka kaujas mašīnas tālāk nodot zemessardzei, un es zinu arī to, ka mums pašlaik vēl kavējās, teiksim, iegādes un apmācība ar jauna, spēcīgāka tipa bruņumašīnām vai vieglajiem tankiem, tad ja mēs pašlaik šos nododam, kas notiek ar mūsu pašu aizsardzību. Un šis jautājums pat man nav tā uzreiz atbildāms. Es nezinu, kas šo plānojumu pašlaik veic. Sarunas noslēgumā vēl tomēr īsi vēlamies pavaicāt jums arī kā nu, bijušajam tomēr ilglaika valdībā cilvēkam. Evīgas Siliņas valdības gads nu pat arī apretējis. Vakar tieši bija šī, nu, teiksim tā, jubilēja temperatūra koalīcijā. Kā no jūsu malas skatu punkta šobrīd izskatās un tā pārliecība ar kādu uz budžeta apstiprināšanu virzās? Es domāju, ka budžeta apstiprināšana būs sarežģīta.
Un tas, ko es gribētu šai valdībai novēlēt, ir lielāka izlēmība, jo viena no lielākām lietām, kas pietrūkst gan cilvēkiem dzīvē, gan jebkurai valdībai, ir laiks. Mūsu gadījumā laika nav daudz, un gribētos, lai tie līdzekļi, kas budžetā tiek pārdalīti, sadalīti vai iedoti no jauna, lai viņi tiešām aizietu maksimāli efektīvi Latvijas ekonomikā. Vai nu, kā mēs runājam par Latvijas drošību un aizsardzību, vai par jebkuru citu sfēru. Jo tas, kas cilvēkus, manuprāt, un arī mani kā, nu, arī kā vienkārši, varbūt tās eksperts šajā gadījumā, visvairāk uztrauc tas, ka mēs atrodam vienmēr ļoti daudz papīrus un dokumentus, bet mēs ar papīriem un dokumentiem un mapēm ne to dronu varam nošaut, ne arī Latvijas ekonomiku attīstīt. Gribas rezultātu redzēt.